Re, viss ēters ir te! Pirms administratīvi teritoriālās reformas par pašvaldībām atbildīgajā ministrijā tika rēķināts, ka mainot struktūru un samazinot darbinieku skaitu, visās pašvaldībās kopā gadā varētu ietaupīt pat vairāk nekā 100 miljonus eiro. Tomēr iesāktais darbs liecina, ka pievienoto novadu domju ēkas tukšākas nepaliks un labākajā gadījumā darbinieku skaits nepieaugs. Pēc administratīvi teritoriālās reformas pašvaldības skaits sarudz apmēram par 3 reizēm, un tādējādi arī apmēram 70 novada domju ēkas ir kļuvušas liekas. Pilīčinējās Dervetas novada domas ēkas uzraksts vēl nav nomainīts, bet tagad tā esot Dobeles novada pašvaldības iestāde Dervetas administrācija. No 370 kvadrātmetriem, kas bija domas rīcībā, pašlaik tukšas ir vien dažas telpas. Pārējiem mainījies amata nosaukums, bet darba netrūkst. Pieņem telefonu zvanus, reģistrēt dokumentus, lietvedības sistēmā, tā kā viss notiek. Cik jūs tie apmēram esiet? Diezgan daudz, 20 kādi esam, ar visiem grantežiem, kaut kur 20, jā. Ir tev kaut kāds priekšstats, kas būs tālāk? Nē, vēl nē, patiešām nē. Arī satiktajiem iedzīvotājiem pagaidām vēl nekas nesot skaidrs, tomēr saprast gribētos, kādi pakalpojumi un kur būs pieejami. Šajā pārējais posmā nekas pavisam nebeidz atmainās, domāju arī tāpat tā uz priekšu, jo... Katrā ziņā noteikti, ka šis ēks neaizs, neaizs. Bauskas novads gājas citu ceļu. Pievienoto novadu domas kļūšas par pastarpinātām pārvaldes iestādēm, bet nosaukums saglabāts līdzinējais. Lai nemainītu reģistrācijas numurus, lai visi darbinieki nebūtu uzreiz jāatbrīvo un jāpieņem kaut kādā jaunā, ar jaunu reģistrācijas numuru, tad viņai pagaidām šis nosaukums ir Rundāles novada dome. Arī tukšu telpu pašreiz nesot, vien darbinieki mazliet izratojušies, aizņemta pat kādreizējā domes sēžu zāle. Šajā te sēžu zālē, kur kādreiz notika domes sēdes komiteja sēdes komisijas sēdes, un šobrīd notiek komisiju sēdes, notiek arī mūsu darbinieku apspriedes par veicamajiem darbiem nedēļā. Būtībā uz šo brīdi, cik mēs esam izratojušies un cik mēs esam izkārtojušies, varētu palikt tukšs labija viens kabinets. Pēc pārējais perioda pievienoto novada domes visticamāk kļūšot par teritoriālajām pagastu apvienībām un būšot pastarpināts koordinators starp pagastiem un jauno novada centru. Katrai būšot arī savus sabiedrisko attiecību speciālists un rundālnieki jau vakants izsludinājuši. Komunikācija ar iedzīvotajiem mums jāveic. Nu, kaut arī tā ir pastarpinātā pārvaldes iestāde Rundāles novada dome, un neviens cits cilvēks no Bauskas jau to nevar izdarīt, teiksim, runāt par šīm lietām, kas ir šajos trijos pagastos aktuālas. Arī citu jomu speciālisti lielākoties palikšot iepriekšējās vietās. Tādējādi jaunā novada ieceres gan liek domāt, ka pievienoto novada domju ēkas tukšāks nekļūs, un arī solītā ekonomija vismaz ne miljonos mērām nebūs. Bauskas novads aplēsis, ka ietaupījums varētu būt apmēram 120 tūkstoši eiro gadā. Pārējais periods, kur laikā jāizveido jaunā struktūra, beigsies 2022. Gada janvārī. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.